Re, viss ēters ir te! Šodien vairākos svinīgos pasākumos tiek pieminēti Latvijas varoņi, kas krita Ziemassvētku kaujās Tīreļpurva apkārtnē. Zaudējumi bija lieli, janvāra kaujās mira ne mazāk par 2000 latviešu strēlnieku. Viņi stājās pretī ienaidnieka pārspēkam, tomēr nesalūza. Šodien Nacionālajie bruņotie spēki, zemesardze, kā arī valsts un arī pašvaldību amatpersonas piedalījās kauju upuru godināšanas pasākumos. Ziemassvētku kaujas bija lielākā militārā operācija Latvijas teritorijā Pirmā pasaules kara laikā, kaujas notika ārkārtīgi skarbos laika apstākļos. Strēlnieki ir mūsu tēvi, vectēvi, viņu tēvi. Upuris patiesi bija ārkārtīgi liels, tomēr tā ietekme ir vēl lielāka un nozīmīgāka. Esmu pārliecināts, ka mēs katrs tajā varam smelties iedvesmu, iedrošinājumu, dot labāko no sevis, savai zemei, savai valstei. Varonīgā rīcība un cīņas spars, ko strēlnieki parādīja Ziemassvētku kauju laikā, cēla nacionālo pašapziņu un stiprināja ideju par savu valsti. Brīdī, kad radās priekšnoteikumi Latvijas valsts dibināšanai, daudzi strēlnieki stājās Latvijas armijas rindās.